Un, ja jums nav iebildumu, tad es darītu tā, ka mēs katru šo vakaru iesākam ar tādu tā kā priešlasību no manas puses. Un tad beigās mēs veltīsim laiku arī jūsu jautājumiem un kaut kādām varbūt savstarpējām diskusijām. Varbūt rīt un parīt apstīsimies, kā mums ies, varbūt mēs varam pamēģināt arī dažas lietas praktiskas. To es īsti negribu solīt, bet mēģināsim to praktisko pusi turēt savu acu priekšā. Bet pats galvenais, ko es gribu sacīt, ir, ka mēs mēģināsim iekļauties divās stundās katrā vakarā tā, lai jūs varat laiku plānot. Un līdz ar to mēs, teiksim, katrs zinām, ko mēs no šī visa mūsu tikšanās reizēm varam sagaidīt. Nu, lūk, bet ķersimies klāt. Ķersimies klāt pie šīs tēmas, ko tad mēs saprotam ar šo vārdu un kāpēc ir daudzi dažādi vārdi, ar kuriem mēs varam aprakstīt līdzīgas un reizē atšķirīgas lietas. Es sākšu ar šo lielo vārdu pašapziņa. Man viņš liekas ļoti labs vārds, tāpēc, ka latviešu valodā viņam ir tādas nianses, kuras, man tā mēģinot šo materiālu domāt, es īstenībā neatrodu pat īsti labu, piemēram, angļu valodā atbilstošu vārdu. Tāpēc, ka viņam ir vairāki vārdi, kuri ļoti labi iekļaujās šajā latviešu vārdā pašapziņa, un vienlaiks man ir vienmēr tāda sajūta, ka pašapziņa latviešu valodā nozīmē kaut ko vairāk, un kas ir tāds ļoti labs lietussarga vārds, kas aptver vairākus aspektus. Piemēram, gatavojoties, man iznāca lasīt vēl pirmskara Latvijā tādu interesantu grāmatu, pirmskara Latvijā iznākušu grāmatu, Jūlijas studenta grāmatu, par jauniešu psiholoģiju. Un tur viņam ir tāda sadaļa par pašapziņu. Un, piemēram, viņš ļoti skaidri šo vārdu pašapziņa saprot kā sevis apzināšanos. Viņš runā par to, kā bērns, un mēs runāsim rīt par to vairāk arī šodien mazliet, par to, kā bērns piedzimstot sākumā ir saplūdis ar šo realitāti, saplūdis ar visu pasauli, un tad viņš pamazām sāk apzināties, ka viņš ir kaut kas atsevišķis. Un tas ir viens veids, kā var saprast šo pašapziņu, tāda sevis apzināšanās, sevis ieraudzīšana. Un man liekas, tas ir ļoti svarīgs aspekts, draugi, tāpēc, ka ļoti lielā mērā mūsu psiholoģiskās un pat psihiskās problēmas, kā mēs viņus saucam, ir saistītas tieši ar to, ka jums tas liksies varbūt dīvaini, bet cilvēkiem ir problēma arī ar šo pirmo soli un šo pirmo aspektu, ko es redzu kā daļu no pašapziņas, proti šo sevis apzināšanos. Kas es esmu, kas patiesībā manī notiek, kādi procesi, kādas sajūtas, kādas emocijas, kādas domas manī notiek. Tie no jums, kas piedalāties mūsu meditācijas vakaros un neiet vispār šo meditācijas ceļu, jūs zināt, cik lielā mērā mēs tur akcentējam šo vienu aspektu, ka meditācija nozīmē nevis cenšanos tagad nonākt pie tā, ka manī nekā nav, bet drīzāk tās ir ceļš, kurā mēs mācamies apzināties to, kas mūsos notiek. Un ļoti daudz cilvēki, kad viņi pirmo reizi, piemēram, apsēžās klusumā un mēģina meditēt, viņi sajūt tādas ļoti neparastas sajūtas. Pirmkārt, viņi sāk sajust savu ķermeni beidzot, viņi sāk just, ka viņiem tur kaut kas velk un kaut kur tur sāp un tā tālāk. Un tas nenozīmē, ka tas nebūtu bijis līdz šim, bet vienkārši tas klusais miers, ka tu sāc to apzināties, paceļ to tavā apziņā un tu sāc to visu just. Vēlāk, tālāk mēs ejam un mēs sākam apzināties to sajūtu gammu, tās emocijas un izjūtas, kas mūsos ir. Un visbeidzot, ejot vēl tālāk šajā ceļā, mēs sākam uztvert un pamanīt veselu virkni domu, un ideju, kas mūsu galvā cirkulē, un kuras tur mums bieži vien ir tās viskaitinošākās, jo viņas ļoti ātri mainās, un mēs pēkšņi tieši tādā klusumā un mierā saprotam, cik maz mēs kontrolējam un spējam vadīt to, kas mūsu galvā, mūsu prātā notiek. Bet es gribu sacīt jums, draugi, ka spēt apzināties to, kas manī notiek, kas ir viens no pašapziņas aspektiem, sevis apzināšanās aspekts, ir lieta, kas mums visiem vēl ar vienu ir jāmācās. Lai cik jums liktos, ka jūs to labi zinat, es jūs vienmēr gribu brīdināt, tāpat kā es gribu brīdināt sevi,
Cilvēks ir būtne, kurai ir fantastiska spēja noliegt ļoti daudz ko, kas mūsos notiek, un neatzīt ļoti daudz ko, ko mēs patiesībā sevi nesam. Es pieminēju, ka ar šo sevis apzināšanos ir saistīts virkni mūsu problēmas. Rīt, kad es mazliet viņu pastāstīšu jums par to, kādā veidā vispār saskaņā ar kādiem pētniekiem un tādiem autoriem mūsu apziņa formējas, veidojas un kādā veidā šīs paštēles un šī pašaziņa top, jūs redzēsiet, tur ir vesela virkne šīs stadijas. Bet es šovakar gribētu pasvītot, piemēram, tikai vienu lietu. Ir ļoti daudz cilvēki, kuriem ir grūtības saprast, kas ir viņu patiesās emocionālās vajadzības. Mīļie draugi, kā mēs varam mēģināt atrisināt savas dzīves sarežģītās situācijas? Kā mēs varam iedomāties kļūt laimīgi, ja mēs nezinām, kas ir tas, kas mūsos patiesībā mājo? Ļoti daudziem cilvēkiem, diemžēl, ir maza izpratne par to, ko mana sirds, ko mana emocija, pasaule patiesībā man signalizē no manas gaida. Dažiem cilvēkiem ir grūtības būt kontaktā ar to, ko viņu ķermenis no viņiem gaida, kas ir tas, kas mums ir vajadzīgs kā fiziskām būtnēm šajā pasaulē. Bet ļoti daudziem no mums ir problēmas ar to, ka mēs neesam kontaktā ar savām emocijām. Un šādā nozīmē pašapziņas tēma priekš manis ir tēma, kas saka, mums ir jāmācās sevi pazīt. Pašapziņa kā sevis izziņas process, kā sevis izprašanas process, kā process, kurā es ieeju vienā teritorijā, kura it kā ir pašsaprotama, bet kurā bieži vien tas, ko es par viņu domāju, jau sen neatbilst tam, kas viņā šobrīd notiek. Un tā ir atkal viena interesanta lieta, ka man var būt vesela virkne gatava priekšstata par to, kas man ir vajadzīgs un kas ir manas emocijas un kas ir tas, ko es domāju. Bet šī reputācija var būt no seniem laikiem. Varbūt kādreiz tas tā tiešām bija. Bet vai tu esi kontaktā ar to, kas tevī notiek šobrīd? Tas ir viens interesants veids, kā saprast vārdu pašapziņu, sevis apzināšanās. Un es izdalīšu šeit patiesībā četrus līmeņus. Apzināties sevi fiziski, manas sajūtas, manas vajadzības, novērtēt manas tīri fiziskās izjūtas. Emocionālais jau pieminēju. Trešais līmenis ir manas domas. Ļoti daudziem cilvēkiem ir grūtības saprast savu viedokli. Jums liksies tas ārkārtīgi dīvaini, varbūt dažiem nav tā problēma. Bet ir cilvēki, kuriem pat tas ir problēma, ka īstenībā saprast, kas ir tas, ko es domāju. Kas ir tas, kas ir manas idejas? Un vai vispār manī ir kaut kas no manis paša, ja es vienkārši eju līdzi visam tam, ko apkārtējie domā un saka? Un izbeidzot ceturtais līmenis, par ko es runāšu diezgan daudz piekdienas vakarā, ir manas identitātes līmenis, proti tā sevis apzināšanās, pēdējā konsekvencē liek man uzdot jautājumu, kas es esmu. Tātad, kas ir manas sajūtas, kas ir manas emocijas, kas ir manas domas, bet beigās, kas es esmu es pats. Kas tad es esmu? Ko es domāju par sevi? Ko es jūtu par sevi? Kas ir tas centrs manī, uz kur es stāvu? Un aizslēdzoties visam priekšā, draugi, ja mūsos nav šis centrs attīstīts, mēs runāsim par metodēm. Ja mūsos nav attīstīts šis centrs, tad viss tālākais, ko es runāšu, mums ir diezgan problemātisks. Tāpēc, ka tālākais izriet no tā, ka es sevi labi pazīstu un sevi labi pieņemu. Lūk, bet pašapziņa nav tikai sevis apzināšanās. Pašapziņa sastāv vēl no divām lietām, kuras tiek literatūrā aprakstītas nemitīgi, un kuras es gribētu, lai jūs ļoti skaidri priekš sevis iezīmējiet. Un tad jūs varēsiet daudz ko saprast, un saprast arī, piemēram, katrs priekš sevis, kurā virzienā katram no jums būtu jāiet, vai kādiem cilvēkiem, kurus jūs pazīstat. Un proti, tā otra lieta, ko mēs parasti saucam ar pašapziņu, vai jaucam ar pašapziņu, vai saucam šajā vārdā, ir lieta, kuru es latviski mēģinātu atveidot ar vārdu pašpaļāvība.
Nu, šis ir tas angliskais self-confidence, un self-confidence var tikt tulkots kā pašapziņa kā tāda. Bet es tomēr gribētu teikt, ka tā ir pašpaļāvība. Jo kas ir self-confidence? Ko nozīmē šī pašpaļāvība? Tā pašpaļāvība nozīmē, ka cilvēks tīri ārēji, tīri saskarsmē ar pasauli, ar citiem cilvēkiem un ar dzīves grūtībām. Viņš dzīvo ar tādu sajūtu, ka manī ir pietiekami daudz gudrības, spēka, iedvesmas un resursu, lai es tiktu galā. Lai es spētu tikt galā ar dzīves izaicinājumiem, ar dzīves grūtībām. Un tas nozīmē to, ka šī pašpaļāvība ir galvenā zāles iepratī nemitīgajām bailēm, kas mums dzīvē ir tāds nemitīgs fons, vai ne? Dzīvot šajā pasaulē nozīmē saskarties ar lietām, kuras ir grūtas un sarežģītas. Un mums ir nepieciešams kaut kā ar šīm lietām tikt galā. Un ļoti daudziem cilvēkiem tā ir milzīga problēma. Lielu izaicinājumu priekšā un kādreiz nemaz netik ļoti lielu izaicinājumu priekšā viņiem ir sajūta, ka es kaut kādā ziņā neesmu adekvāts. Kaut kādā ziņā man kaut kas pietrūkst, lai es varētu savu dzīvi normāli dzīvot, savas attiecības sakārtot, savus mērķus sasniegt. Un šis ir viens ļoti svarīgs aspekts. Un paturiet vienmēr prātā šo baiļu ideju. Tā ideja tāda, ka viens veids, kā mums pietrūkst pašapziņas parasti, ir, ka mums ir sajūta, ka man kaut kas ir mazāk nekā citiem, vai vismaz man ir kaut kas nepietiekams un nepietiekami, un kaut kā tā mana reputācija ir tāda, kas saka, es netikšu galā. Un ja man tāda sajūta ir, tad es, protams, baidos. Varbūt, jūs saprotat, kādreiz man izdodās par spīti visam kaut ko tomēr izdarīt, bet es vienmēr to darīšu ar milzīgu iekšēju trauksmi. Milzīgi iekšēji trauksmi. Un tāpēc šī pašpaļāvība kā trauksmes pretstats, kā šī te spēja dzīvot ar sajūtu, ka man ir vajadzīgie resursi, lai es tiktu galā. Un mēs runāsim par to, un jūs jau to labi saprotat, mīļie draugi, ka, protams, ne visas situācijas ir atrisināmas. Protams, ka nevienmēr mēs varam ar visu tikt galā. Bet šī pašpaļāvība, es jūs aicinu par to domāt, kā par, atkal atsaucoties uz Nathanielu Brandenu, viņš salīdzina to ar imunitāti, kas ir cilvēkā. Viņš saka, nu, iedomājieties, kas ir imūnsistēma, vai ne? Viņa reaģē uz visādiem ārējiem apdraudējumiem un iekšējiem apdraudējumiem, kas ķermenī rodās. Tur ienāk kāds bacils vai vīrus, vai ne? Un ko imūnsistēma dara, viņa mēģina tikt ar viņu galā. Lūk, nevienmēr mēs varam šo slimību uzvarēt. Protams, ir slimības, kas mūs iznīcina. Un tai pašā laikā, lielākajā dzīves situācija gadījumā, mēs varam veiksmīgi tikt tam pāri. Mēs tās iesnas pārslimojam un to gripu kaut kā uzvaram, un mēs esam atkal veseli. Un viņš saka, ka cilvēka šī pašpaļāvība ir kā šī imunitātes sistēma. Viņš saka, ja tev trūkst paļāvības uz sevi, tu nobīsties, šī trauksme aug, un rezultātā tu tiešām netiec galā ar lietām, ar kurām tu varētu tikt galā. Un es tam citu pieņemu, ka viena liela daļa no cilvēkiem, kuri sūdzās par pašapziņas trūkumu vai ir domājuši par to, saprot ar to tieši šo lietu. Ka man ir bail uzstāties, man ir bail uzsākt attiecības, man ir bail viņas pārtraukt, man ir bail, man ir bail, man ir bail. Un līdz ar to faktiski stāsts par pašapziņu, ir stāsts par to, kā man tikt galā ar manām bailēm. Un kādā veidā man iegūt šo paļāvību, šo uzticēšanos, konfidenci par to, ka es tikšu galā. Es varēšu dzīvot. Es varēšu pastāvēt. Zem šīs pašpaļāvības es ieliktu vēl dažas lietas, kas ir cieši saistītas ar viņu. Piemēram, spēju vai sajūtu, ka es esmu spējīgs uzstādīt mērķus, ka manī ir radošais potenciāls un es varēšu
atrast risinājumus. Tur ir vesela virkne tādu vēl smalkāku nianšu, kas veido šo kopējo sajūtu. Un par to mēs arī tad rīt runāsim vairāk, kad es sacīju, mēs runāsim par to, kā vispār šī pašapziņa laika griezumā, dzīves griezumā mūsos veidojas. Bet šajā brīdī punkts pie šī, bet ir otrs aspekts. Tātad viens aspekts ir šī pašpaļāvība. Un tā ir galvenokārt, vēlreiz teikšu, tā galvenokārt ir pozīcija. Respektīvi, tā ideja tāda, man ir ārējs kaut kāds izaicinājums, kaut vai visa mana dzīve vai kādas attiecības, un jautājums par manu pozīciju. Vai es tikšu galā, vai es būšu bailīgs, nobīšos, jeb es iešu uz priekšu un darīšu. Bet ir otra puse. Un ir daži cilvēki, kuri ārēji ir ļoti pašpārliecināti, ļoti pašapzinīgi. Ļoti, lūk, šādā ziņā pašpaļāvīgi. Viņi var ar visu tikt galā. Bet viņu problēma ir cita. Un tas ir otrs vai trešais lielais komponents, ko es atļautos nosaukt latviešu valodā. Protams, piedodiet, šie vārdi ir diezgan aptuveni manā lietojumā. Un lai man piedod profesionāļi, valodnieki un psihologi, kuriem varbūt ir savi viedokļi par šīm lietām. Bet es to sauktu par pašvērtību vai pašpērtējumu. Varētu saukt arī to par pašcieņu. Un tā ir bišķi cita lieta. Un es gribētu šo robežu ļoti ievilkt. Proti, runa vairs nav par to, ka es netiktu galā ar situāciju. Es varu tikt galā ar jebkuru situāciju, šis cilvēks saka. Nu, man tur nāk kāds priekšā, es varu tikt galā ar šo lietu. Bet tas, kas ir šī cilvēka problēma, kādreiz ir tā, ka es nejūtos pietiekami vērtīgs un pietiekami apmierināts ar sevi. Pastāvēt es varu. Ja vajag kādam pateikt kaut ko skarbu, nu pasaku, nav problēma. Nav problēma par to, ka es tagad būtu nobijies. Es varu iziet jebkuras auditorijas priekšā un norunāt brīnišķīgu runu. Bet tad, kad es palieku viens, man ir tāda sajūta, ka es nekā neesmu vērts. Viss tā mana dzīve ir tāda tukša lieta. Viņai nav būtiska satura, viņai nav kaut kāda būtiska ievirze. Kas viņu padarītu vērtīgu. Un redziet, ir pilna pasaule cilvēkiem, kuriem trūkst pašpaļāvības, kuri nespēj pastāvēt pasaules priekšā. Bet ir ļoti daudzi, kuri ir ārēji ļoti veiksmīgi, bet kuriem trūkst šīs dzīves vērtības, manis paša vērtības sajūta. Un es nevelti šeit pieliku klāt šo vārdu pašcieņa, atkal tas ir interesants vārds, kas tur atkal īsti neieguļās nevienā, ne otrā gultnē. Kāpēc? Tāpēc, ka pašcieņa atkal ir tā sajūta, vai ne, kas cilvēkā rodās, kur ir tā robeža, kur es ļaušu vienkārši lietām notikt un cilvēkiem pret mani attiekties tā, kā viņi grib, un kurā brīdī es sajūtīšu, man ir nepieciešams pieteikt sevi. Bet nevis tāpēc, ka vienkārši, nu, lūk tās pašpaļāvības izpratnē, man vienkārši šogad būtu jācīnās ar viņiem, bet manī pamostās kaut kāda tāda sajūta, ka tas nav labi, kā lietas notiek, jo es to neesmu pelnījis, vai kādi man tuvi cilvēki to nav pelnījuši, un man par viņiem ir jāiestājās. Tas ir tik vērtīga lieta, tā ir tik vērtīga lieta, ka man ir jāiecīnīties par to. Un ir cilvēki, kuriem ir šī sajūta. Viņiem liekas, ka viņi ļoti vērtīgi, un viņiem liekas, ka viņu dzīve ir svarīga. Viņi īstenībā cenšas sevi cienīt, bet viņiem ir bail. Viņiem trūkst paļāvības. Un es šos vārdus šeit šovakar jums spēlēju laukā tieši tāpēc, lai katrs varētu mēģināt sevi saskatīt, jo es redzu šeit šos trīs lielos vaļus. Vispār saprast, kas es esmu. Otkārt, spēt uz āru. Būt paļāvības pilns un spēt reaģēt un saprast, ka man ir resursi, lai es varētu reaģēt. Bet trešā lieta ir justies pietiekami vērtīgam, lai es gribētu dzīvot. Lai es gribētu to pašpaļāvību izpaust. Lai es vēlētos sevi cienīt un ar sevi strādāt. Nu lūk, un tāpēc es tādai mūsu darba koncepcijai es gribētu tātad sacīt, ka mēs lietosim turpmāk šo vārdu pašapziņa, kā šo trīs lietu tādu kopsavilkumu. Pašapziņa kā sevis apzināšanās pašpaļāvība un pašvērtība vai pašcieņa. Un mēģināsim saprast, kādā veidā tas mūsos būvējas un mūsos veidojas.
Vēl pie definīcijām mazliet apstājoties, jums ir izdalīti šie te ļoti vienkāršie testi. Viņi ir ļoti vienkārši, tāpēc, ka es esmu viņus vienu un otru faktiski īstenībā norakstījis no interneta plašumiem. Bet kāpēc es šo testu jums sodu? Viņam nav nekādas zinātniskas vērtības. Bet šis tests ir ļoti interesants ar to, ka viņš aicina mūs aizdomāties. Kādos visādos sīkos aspektos šis pašapziņas temats mūsos parādās. Un, ja jūs rūpīgi izlasat šo testu, tur nav tik būtiski tagad viņu izpildīt. Nē, jūs gribat jūs izpildīt, tas ir ļoti labi. Bet viņš varbūt ir netik daudz, manuprāt, svarīgs, lai tu ielikt sev atzīmi. Un apakaļ cilvēks būs atnācis uz pašapziņas semināru. Un ar šo testu viņa pašapziņa būs kritusies līdz galam. Jo viņš sapratīs, ka viņam nav nekādas pašapziņas un tā tālāk. Tas nebūtu tas, ko es gribētu izdarīt ar viņu. Bet es gribētu, ka mēs atrodam kādu mirkli varbūt pa šīm dienām, kas mums ir priekšā. Vienkārši izējam cauri. Un es uzskatu, ka katrs no šiem apgalvojumiem ir vienkārši pārdoma temats. Kā manā dzīvē ar šo lietu iet? Vai man ir, piemēram, kā te pirmajā punktā ir sacīts, vai es varu bez sirdsapziņas pārmetumiem un vainas apziņas palūgt kādam palīdzību, ja tā man ir vajadzīga, un tā tālāk. Jūs varat iziet tam cauri, un jūs varat redzēt, cik ļoti daudzas lietas mūsu dzīvē patiešām izriet no tā, kā mēs sevi redzam, kā mēs jūtamies. Un pēdējā lapas pusē jums arī dzene ir tāda neliela tabuliņa, kur ir pretstatītas cilvēks ar pašapziņu, šajā visplašākajā nozīmē, un cilvēks ar zemu pašvērtējumu. Atkal vēl viens vārds, šis tie paši mums te būs ļoti daudz. Ja. Jūs redzat šo pretstatījumu, un šeit ir atkal kāds cits autors mēģinājis kopsavilkt piecos punktos raksturīgākās lietas, kuras mēs savā dzīvē daram vai nedaram, atkarībā no tā, kāds ir mūsu priekšsats pašiem par sevi. Un tas man noved pie šīs pie otras tēmas, par ko es gribu šovakar dažus vārdus vēl sacīt. Pieminēju sākumā, ka mēs ar manu kolēģi runājām, ka pašapziņas tēma kopsavalk veselu virkni lietu mūsu dzīvē. Un es, atsaucoties arī uz Nātanielu, gribētu jums teikt, ka teiksim tā, daudzos gadījumos mēs pat nespējam novērtēt to, cik ļoti lielā mērā problēmas, ar kurām mēs saskaramies, un kuras šķiet ir pavisam cita līmeņa vai veida problēmas, ir saistītas beigu beigās ar šo mūsu pašu reputāciju, mūsu pašu acīs. Redziet, par to raksta daudz un dažādi autori, un es tikai gribu no savas puses to pasvītrot. Ja cilvēks nejūtas pietiekami vērtīgs, vai ja viņš jūtās, ka viņam nav vajadzīgo resursu, viņš, protams, gan attiecībās ar cilvēkiem ļaus sevi dažādos veidos izmantot un uzskatīs, ka viņam nav variantu, ka īstenībā tie apstākļi ir negrozāmi, ka cilvēki ir tādi, kādi viņi ir, un mēs tur neko nevaram izdarīt. Bet, piemēram, šāds pašapziņas trūkums var izpausties ne tikai individuālajās attiecībās, kur es, piemēram, ar kādu cilvēku esmu kopā, bet, jā, arī brīžos, kad mēs esam kādu daudz lielāku sabiedrisku procesu priekšā. Piemēram, man ir tāda nelāga aizdoma, ka ļoti daudzas lietas mums šeit Latvijā notiek tā, kā notiek, tāpēc, ka mēs klusējam tad, kad mums vajadzētu runāt. Un mēs runājam, varbūt mēs runājam tad, kad nevajag runāt, bet pavisam noteikti mēs klusējam tad, kad vajag runāt. Un saprotat, tas arī tas stāsts, vai es esmu pietiekami vērtīgs, vai man ir pietiekami nozīmīga tā lieta, ko mēs saucam par mūsu dzīvi, lai es par viņu iestātos, lai es būtu aktīvs, lai es kaut ko darītu. Un vai es esmu pietiekami drosmīgs, lai par to iestātos un lai kaut ko tās dēļ savā dzīvē un jā, šajā sabiedrībā darītu. Ļoti daudzas lietas, draugi, ir saistītas ar mūsu paštēlu, ar mūsu izpratni, atkal vēl viens vārds, ja, ar mūsu izpratni, kas mēs esam un kas mēs varam būt. Daudzus mērķus mēs nesasniedzam tāpēc, ka mums ir sajūta,
ka tie ir ārpus mūsu sasniedzamības robežas. Mums ir kaut kāds priekšstats par to, ko es varu un ko es nevaru, un kas man piederās un nepiederās. Un ja kaut kas iziet ārpus no šīs schēmas, ko es esmu pats savā galvā par savu dzīvi veidojis, es viņu nesasniedzu. Man būtu tāds lūgums jums, ka, nezinu, uz rītdienu vai tuvākajā laikā, jūs varētu atrast brītiņu un priekš sevis noformulēt trīs lietas vai trīs attiecības vai trīs kaut kādas problēmas situācijas, kas jūsu dzīvē ir, varbūt pašas akūtākās, tās, kas jūs vairāk jūs apbēdina un rada stresus un tā tālāk. Un mērtiecīgi pamēģiniet padomāt par tēmu, kā un vai šī mana problēma vai šīs manas problēmas ir vai nav saistītas ar robežām, kuras es pats sev savā prātā un galvā es uzlicis, un ar šo manu spēju vai nespēju adekvāti reaģēt uz to, kas man apkārt notiek. Paskatieties uz savām problēmām no šīs pašapziņas prizmas, un jūs atklāsiet sev pašiem par ļoti lielu pārsteigumu, ka ļoti daudzos gadījumos, tur slēptā veidā, tas viss apakšā notiek un darbojas. Atkal es gribētu atsaukties uz vienu piemēru no meditācijas vakariem, daudz no jums arī esat nākuši un dzirdējuši tās lietas, bet tur bija viens tāds piemērs, kas man personiski ir ļoti dziļi sirdī ierakstījies, ko es lasīju vienā grāmatā veltītā meditācijas tēmai. Un tur autors stāsta par kādu sievieti, jūs esat dzirdējuši no manis arī to stāstu, par kādu sievieti, kurai dzīvē ir daudz problēmas. Kādas problēmas? Viņai ir veca māte, kura prasa rūpēties par viņu, prasa to daudz vairāk, nekā šī sieviete gribētu. Viņai ir draugs vai dzīvesbiedrs, kurš ilgstoši ir bez darba, kurš sevi sauc par aktieri, viņš esot studējis aktieru mākslu un tā tālāk, bet nu neviens viņam nedod lomas vai ne, un kā jau vai ne, un tad tāds neatzīst skaists bez gala, bet bez darba. Un tad viņai ir klāt pie visa vēl darbs, kurā ir priekšnieks, kas ir ārkārtīgi nejauks ar to, ka ik pa brīdim viņai uzgrūž darbu, kas nav viņas darbs, un ko viņš no tā par mīļu lūkšanu gribētu, lai viņa izpildu. Un tas piemērs bija par to, ka šī sieviete ir kristīgs cilvēks, piemēram, un viņa, ko viņa dara, būdama kristieti? Viņa lūdz Dievu. Loģiski, vai ne? Nu, ko mēs citu darīsim? Mēs lūdzam Dievu. Un viņa lūdz Dievu. Viņa lūdz Dievu par to, lai Dievs kaut kā palīdz viņas mātei, un lai dod pacietību attiecībā pret māti, ka viņa var viņu paciest. Viņa lūdz, lai taču Dievs beidzot dod darbu viņas draugam, ka viņš var beidzot atrast darbu un nestaigā tāds apkārt viņai uz kaklu. Un viņa lūdz Dievu, lai varbūt kaut kā tas priekšnieks nāk pie prāta, un lai viņai būtu iespēja normāli justies viņas darbā. Bet Dievs neatbild, iedomājieties. Kaut kā viņš neatbild. Viņa lūdz un lūdz un lūdz, un viņš neatbild. Un nu, tā grāmatiņa bija pa meditāciju, ja, protams, reklāmas pauze. Un šī grāmatiņa saka, un tad viņa sāk meditēt. Un tad viņa sāk meditēt, un meditācijas laikā kas notiek? Nu, ne jau tas, ka Dievs atver visas debesis vaļā, beidzot viņa meditē, tas ir, ko Dievs gribēja. Nē, nē. Bet tas, kas tur notiek, ir viņa nonāk labākā kontaktā ar sevi. Tajā mierā un klusumā, kurā viņa iepazīst sevi, un te ir atkal tas sevis apzināšanās ceļš, tajā klusumā un mierā viņa sāk aizvien skaidrāk saprast, kas viņa ir. Viņa aizvien vairāk tajā meditācijas laikā saprot, ka viņai ir kaut kāda vērtība pašai par sevi. Un viņa aizvien vairāk piedzīvo, ka Dievs ir klātesošs viņas dzīvē nemitīgi. Tas ir, ko meditācija viņai iemāca, ka lai kur tu būtu, lai kāda būtu situācija, tur sirds dziļumos un šī mirkļa tajā esības kvintesencē Dievs ir klātesošs. Jūs iedomājieties, kas tur notiek? Viņa iepazīst sevi, viņa saprot, ka viņa ir vērtīga, respektīvi, cik tas ir brīnums, ka viņa dzīvo, un viņa saprot, ka Dievs ir kopā ar viņu. Jūs ļoti labi redzat, šeit ir visi trīs komponenti. Un kā tas notika, kā tas pārtranslējās vai pārtulkojās viņas dzīvē, bija tieši tajā. Un tieši tādā formātā, ka viņa pēkšņi atrada sevī spēku.
runāt ar savu māti, novilkt ļoti svarīgas robežas tajā ziņā. Māte bija dusmīga, bet beigās pēc kāda laika to pieņēma. Viņa pateica savam sirds mīļotajam skaistajam aktierim, ka lai viņš iet, kur viņš grib, ja viņš nedabūs darbu. Viņš bija ārkārtīgi satriekts par to, ka tāda skaista vīrieta viņa tagad taisās izdzīt no mājas. Bet beigās viņš pēc dažām dienām atnāca mājās un teica, ka nu, viņam ir bijis tāds piedāvājums no radio, un viņš tur tagad sācis kaut kā pa diktoru strādāt. Nu, īsti aktieris nav, vai ne, bet nu, balss ir attīstīta un tā. Viņš kļūst no kādā darbā. Un, kas ir pats interesantākais, arī ar priekšnieku, viņai ir tāda saruna, un priekšnieks saka, kāpēc tu agrāk neteici, ka tev tas nepatīk. Un, jūs saprotat, Dievs atbildēja uz viņas lūkšanām, mēs varētu teikt, vai ne? Kaut kā sakārtojās lietas, bet tas instruments, ar ko tas sakārtojās, ir tas, ka viņa pati bija mainījusies. Viņas attieksme pret lietām bija mainījusies. Bet, lai viņa varētu izmainīt šos ārējos apstākļus, viņai bija jāaiziet cauri iekšējiem pārmaiņu procesam. Un es domāju, šis ir tikai viens tāds piemērs, tāds varētu izvilkt ļoti daudzus, kā mūsu pašapziņa, mūsu izpratne par sevi ir atslēga uz ļoti daudzām lietām, kuras mēs savā dzīvē neuzdrošinamies sakārtot un negribam sakārtot. Kas notiks ar mani, ja es šo lietu mēģināšu risināt? Ko padomās cilvēki, ja es darīšu tā, kā es uzskatu par pareizi? Un tā tālāk, un tā tālāk. Un tās ir tās robežas. Tās ir tās vāžas, kurās mēs sevi saslēdzam, un mēs sākam ģenerēt sev negatīvo reputāciju. Jo, jūs saprotat, jo ilgākus gadus es dzīvoju kaut kādas aplamas dzīves apstākļos, jo vairāk es nostiprinos pārliecībā, ka acimredzot tas ir tas, ko es esmu pelnījis, un acimredzot neko vairāk es no šīs dzīves sagaidīt nevaru. Nu, lūk, tāpēc mans vingrinājums vai mans aicinājums jums, paskatieties uz savām galvenajām problemātiskajām situācijām tieši no šī te viedokļa, un iespējams jūs atklāsiet priekš sevis atbildes uz ļoti daudziem jautājumiem. Kā mēs neuzdrošinamies paust savu viedokli, jo mums ir baili, vai kā mēs uzskatām, ka mēs neesam tā vērti, lai par to cīnītos, vai kādreiz mēs nemaz nezinām, kas ir tas, ko mēs gribam tajā konkrētajā situācijā. Un līdz ar to kaut kas notiek pats no sevis, bez mūsu līdzdaļas. Ja? Trīs lietas, ko pārdomāt pie katras no savām dzīves lielajām grūtībām. Labi, vēl vienu soli ejot uz priekšu, šodien piedodiet vairāk tādas arī teorētiskas lietas, bet man ir svarīgi viņus, manuprāt, pasvītrot, lai mēs tad ieraugam to kopainu. Ejot vēl vienu soli uz priekšu, rīt es tātad mēģināšu mazliet vairāk, kā jau teicu, jums pastāstīt par to, kā šī pašapziņas lieta mūsos veidojas un rodas, un kas tai traucē. Bet es šovakar tomēr, ņemot vairāk, ka daži varbūt arī rītā netiks man tā daži sacī, es gribētu vienu mazu ieskicu tomēr iedot jums to principiālo lietu aicināt mūs pārdomāt. Jā, tiešām mūsu eksistence šajā pasaulē ir ļoti liels izaicinājums, ļoti neparasta lieta. Tad, kad bērns piedzimst, kā to daudzi autori norāda, viņa apziņa ir bez tādas skaidras robežas starp sevi un apkārtējo pasauli. Bērns piedzimst, un nu, viņā kaut kā apziņa sāk formēties un veidoties, un cik mēs varam saprast no visiem mūsu iespējamajiem līdzekļiem, kas ir mūsu rīcībā šajos pirmajos mēnešos un pirmajos laiku brīžos, bērns šo robežu starp sevi un apkārtējo pasauli nejūt. Un tad viņš sāk lēnām sevi apzināties. Mīļie draugi, viņš sāk, aizvien vairāk saprast, ka eksistē kaut kāda robeža starp to, kas esmu es un kas ir cits. Es iekožu sedziņā, nesāp. Es iekožu pirkstā, sāp. Ļoti interesanti starpība, vai ne? Tur plakus stādīs lietas. Iekod vienā, nesāp. Iekod otrā, sāp. Ir kaut kāda starpība, vai ne? Un tu pamazām sāc iepazīt lietas, un cik mēs varam saprast, kādreiz bērns nobīstās, kas tur plivinās. Ā, izrādās, tā ir viņa roka, ja? Ko viņš ir pacēlis. Ļoti interesanti šis process, kurā mēs pamazām sākam apzināties savu fizisko veidolu,
Tas, kas ir manā ķermenī, attiec uz mani savādāk nekā apkārtējā realitāte. Tad lēnā garā mūsos atdalās arī mūsu emocijas. Bērns sāk saprast, ka tas, ko es jūtu, izrādās ir kaut kas cits nekā tas, ko jūtu pārējie. Tas ir ļoti interesants pārsteigums un atklājums. Starp citu, daudziem cilvēkiem līdz pat sirmam vecumam tas nav skaidrs, ka citi jūtās savādāk nekā es jūtos. Tas ir ļoti interesanti, bet nu labi. Lēnā garā, kas notiek vēl tālāk, ir, ka bērnam attīstoties, viņš sāk pamanīt, ka viņš kaut ko domā. Un tas ir tāds arī ļoti interesants atklājums, ka man ir manas domas. Un ka es domāju savādāk nekā citi, un ka citi domā kaut ko citu nekā es. Tas ir ļoti interesanti lieta. Bet ko es gribu norādīt īsumā šodien? Rīt parunāsim vairāk. Es gribu sacīt, tas nozīmē vienu lietu, ka cilvēkam tapt nozīmē pakāpeniski iezīmēt šo robežu ar ārējo pasauli. Ļoti skaidru robežu. Un neticiet nevienam, kurš saka, ka šī robeža ir mazsvarīga vai ka tas ir kaut kas slikts. Taisnotrā, tas ir, ko nozīmē būt cilvēkam. Cilvēks ir radījums, kuram ir šīta robeža, šīta izjūta, ka es esmu es. Un ir kaut kas vēl cits, bet es esmu es. Ļoti neparasta lieta. Bet kas ir tas trakākais, draugi, ir, ka tiklīdz es sāku šo robežu apzināties, es sāku vienlaiks arī apzināties, cik milzīga un priekš manis nekontrolējama ir šī ārējā pasaule, kuras vidū es, mazais cilvēks, esmu. Un tāpēc, mīļie draugi, ir ļoti grūti iedomāties, ka mēs varētu bez tādām lielām sāpēm un lielām grūtībām šim procesam iziet cauri. Jo saprotat, sevi nodalīt no pasaules automātiski nozīmē to, ka es palieku maziņš iepratī šai milzīgai realitātei, kuras daļa es esmu. Un tas trakums ir, ka šī ārējā lielā pasaule, kas ir man apkārt, gan pamatoti, gan nepamatoti, gan reāli, gan šķietami manī rada milzīgi lielas bailes. Kā tad es varēšu šajā lielajā realitātē pastāvēt? Kā man panākt to, kas man ir vajadzīgs? Un redziet, jautājums par pašapziņu ir jautājums par šo robežu starp mani un apkārtējo pasauli, kura no vienas puses ir vajadzīga, lai es būtu cilvēks. Un ir ļoti daudzi, kā es sacīju, psiholoģiski un vēl trakāk, vēl dziļāki traucējumi cilvēkos, kas ir saistīti ar to, ka šī robeža ir neskaidra. Mēs nespējam nodalīt lietas, mēs nesaprotam, kur ir mūsu fantāzijas, un tas, kas ir mūsu galvā, no tā, kas ir realitāte, piemēram, ļoti traka lieta. Mums šī robeža ir vajadzīga, lai mēs būtu cilvēki. No otras puses, šī robeža mūs uzstājas automātiski opozīcijā, sākotnēji opozīcijā iepratējai pasaulē. Mēs visi, tad, kad mēs sākam sevi apzināties, mēs arī saprotam, cik mūsu eksistence ir trausla. Un ja kāds neapzinās, ka viņa eksistence ir trausla, visticamāk, viņš vienkārši vēl neapzinās to lietas būtību. Jo pat tiešām es kā šis mazais puteklītis lielajā pasaulē esmu tik maziņš, tik trausls, tik īstenībā neliels. Pasaule šķiet grib iespējams mani apēst, viņi grib mani iznīcināt. Kā es varu ar viņu pastāvēt? Un tad ir jautājums, ko man ar šo robežu tālāk darīt, kad es esmu sapratis, ka šī robeža manī rada šo manis pieminēto nemieru un bailes un grūtības, kaut kā pastāvēt šīs pasaules priekšā. Un tad, protams, ir cilvēki, kas saka, nu, vajag mēģināt rāpot atpakaļ, respektīvi šo robežu atkal nodzēst. Bet es esmu uzmanīgs ar tām lietām, tāpēc, ka tas tad nozīmē, zināma mērā, iznīcināt to, kas līdz šim ir mūsos attīstījies. Tāpēc, ko nozīmē veselīga pašapziņa? Tāpēc es to jums stāstu, lai nonāktu atbildes, kas ir veselīga pašapziņa. Veselīga pašapziņa nozīmē vienu lietu. Es apzinos sevi, ļoti skaidri apzinos sevi, kā tas esmu es, neatkārtojums un unikāls cilvēks. Patīk man tas vai nē, es esmu atšķirīgs no citiem. Un es esmu, zināmā mērā, atšķirts no citiem.
Jā, protams, mēs visi esam saistīti, bet mēs saprotam, par ko mēs runājam. Tu iekodi stedziņā un iekodi pirkstā, un tu saproti, ka mēs esam saistīti, bet tās saistības pakāpes ir dažādas. Mēs esam mēs, un pasauli ir pasauli. Un ko mēs varam tagad darīt ir, mēs varam mēģināt to robežu vēl aiztiekšu iznīcināt. Dažkārt mums liekas, ka pasauli nāk mūsos iekšā. Dažkārt mēs varam mēģināt visu pasauli pakļaut sev. Maziem bērniem, gan arī visiem arī, ir tāds periods viņu dzīvē, kad viņi mēģina vai ne, visu pakļaut sev. Un viņiem liels pārsteigums, ja viņiem tas neizdodas. Vēl lielāks ir, ja izdodas. Bet nu tas tā. Bet kas ir veselīga pašapziņa? Veselīga pašapziņa nozīmē, ka es saprotu, ka es esmu nošķirts un atdalīts. Un vienlaikus es saprotu, ka tā robeža, kas man nošķir no pārējās pasaules, fiziskā, emocionālā, mentālā, identitātes robeža, garīgā robeža, viņa var būt frontes līnija, kur es nemitīgi karoju ar šo pasauli. Nemitīgi jūtos apdraudēts, nemitīgi mēģinu kaut kā pastāvēt. Vai arī šī robeža var būt saskaršanās vieta, sastapšanās vieta ar šo citu pasauli. Un jūs esat dzirdējuši arī kristīgajā kontekstā šeit Latvijā. Mēs diezgan daudz esam pieminējuši, mans kolēģis Kaspars Simonovičs par to arī diezgan daudz runā. Viņš runā par šo tēmu robežas, robežu jautājumu. Un mēs parasti to attiecinam uz attiecībām, vai ne, cik svarīgi ir ievērot robežas attiecībās, nepārkāpt šīs robežas un tā tālāk. Bet tas nav jautājums tikai par attiecībām, tas ir jautājums par manu vietu šajā pasaulē. Robeža vai kā frontes līnija vai kā sastapšanās vieta. Jūs saprotat, pašapziņa veselīga, pašapziņa ir līdzsvars. Starp to, ka es pats esmu spējīgs saprast un pieņemt lēmumu, kad es gribu šo robežu novilkt stiprāk un aiztaisīt ciet un sevi pasargāt no tā, kas man nepatīk. Un kad es gribu šo robežu atvērt vaļā un kad es gribu caur šo robežu sajust kāda cita klātbūtni un gribu būt kopā ar šo citu. Un es jums sacītu, ka šī robežu tēma, šis robežu tēls ir ārkārtīgi labs. Henrijs Klauds, viņa grāmata ir latviešu valodā viena no grāmatām iztulkot dziedinošās pārmaiņas. Varbūt ne tā labākā, starp citu no viņa grāmatām, bet no labi. Bet viņš par to ļoti daudz raksta. Kādā veidā, kas ir laba robeža starp valstīm, piemēram. Laba robeža ir nevis, ka tur ir betona siena un tur šauj nost visus, kas iet pāri. Tā ir diezgan slikta robeža. Varbūt, ka tā ir labāka robeža, nekā, ja tur visi braukā pilnīgi un, teiksim, izbradā viens otram dzīves. Bet kas ir laba robeža? Laba robeža ir tāda, kura ļauj tev būt blakus, būt kaimiņos ar kādu un vienlaikus paturēt labā nozīmē kontroli vai tādu, nu, vismaz labu sajūtu attiecībā par to, ka tu esi saimnieks te savā teritorijā. Un redziet, pašapziņas tēma priekš manis saistās ar mūsu spēju vai nespēju atrast šo līdzsvaru. Mēs esam kopā ar citiem, un tomēr mēs esam kaut kas cits no viņiem. Mēs esam kaut kas cits, bet mēs ne obligāti esam opozīcijā citiem. Un es jums varu apgalvot, ka visos tajos gadījumos, kad šīs robežas ir neskaidrs, vai viņas netiek labi iezīmētas, mēs varam sacīt, ka visos tajos gadījumos mēs saskarsimies ar ļoti lielām svārstībām un galējībām cilvēka dzīvē. Proti, ko cilvēki parasti dara? Viņi parasti ļauj šīs robežas pārkāpt, tad, kad viņas ir ļoti, ļoti pārkāptas, un tad, kad viss jau ir stipri slikti, tad viņi saprot, ir pārkāpt robežu, tas nav labi. Un tad viņi, teiksim, dod pretī. Tad viņi savalk pret spēku, karaspēku, un tad viņi dodas pretī. Un tad viņi drošības labi uzbūvē vai to betonsienu uz ilgiem gadiem. Vai arī viņi varbūt mēģina pat uzbrukt vēl un iet frontālā uzbrukumā, tāpēc, lai nu tagad sevi aizstāvētu. Ja? Pavērojiet, kā tas notiek cilvēku attiecībās. Tur, kur pietrūkst pārliecības, ka es spēšu savu robežu nosargāt, tur, kur pietrūkst prasmes to izdarīt,
Tur, kur ir tā sajūta, ka vienbrīd es ļauju sev izmantot, un otru brīdi es pēkšņi pamostos, nē, bet man taču arī kaut kāda sava vērtība. Tur, kur tas viss nav līdzsvarā, tur visu laiku ir svārstības. Starp to, ka mēs pa daudz ielaižam, un pēc tam pa daudz spēcīgi kādu metam prom. Pašapziņa, viņas līdzsvarotība un veselīgums parādās tajā, ka šīs robežas visu laiku ir mūsu apziņā. Mēs esam modri, mēs esam saimnieki savās mājās. Un vienlaikus mēs esam draudzīgi un sadarbības attiecībās ar citiem. Priekš manis tas ir viens ļoti labs tēls, kā es varu aprakstīt, kādām, manuprāt, vajadzētu būt mūsu attiecībām ar apkārt esošo pasauli. Šis te robežu tēls. Cita lieta, kas nāk vēl klāt, protams, ir tā, ka ļoti bieži tad, kad mēs sevi pēkšņi ieraugam kā mazu saliņu šajā pasaulē, kā vienu puteklīti milzīgā procesā, mēs kādreiz esam ļoti neapmierināti ar to apkārtējo pasauli, un tā mums tagad ļoti lielas, varbūt, grūtības un sāpes, bet kas ir tas interesantākais, mēs esam ļoti bieži neapmierināti arī paši ar sevi. Un tad ir ļoti īpatnēja situācija, kad cilvēks atrodas kara stāvoklī ar pilnīgi visu, kas viņa dzīvē notiek. Gan ar to, kas ir ārpusē, gan ar to, kas ir iekšpusē. Tā reputācija manās acīs ir slikta pilnīgi visiem. Ne tikai citiem cilvēkiem man apkārt, bet arī man pašam. Un tie ir tie grūtākie stāvokļi, kuros mums ir jāmācās pilnīgi jaunā veidā skatīties uz sevi un ieraudzīt, kas tad mēs īstenībā esam. Ok, droši vien jums būs kādi jautājumi, un tad mēs varēsim arī pie tiem iet. Vēl viena lieta, ko es gribu šovakar vienkārši pacelt vēl mūsu apziņā, ir tas, ko es solīju, proti mazliet parunāt par šo lietu no tāda tieši kristīgā viedokļa vai tāda garīgā viedokļa. Redziet, kā jau es sacīju, daudziem kristiešiem šai ziņā ir, manuprāt, problēma. Viņiem liekas, ka pašapziņa un šī te robežu lieta ir kaut kas tāds diezgan sarežģīts. Viņi saka, nu, bet vai tad Kristus mums nav sacījis, ka mums ir jānes otra nastas, vai tad viņš nav sacījis, ka mums ir jābūt pazemīgiem, vai tad viņš nav teicis, ka mums ir jākļūst kā bērniem, ka mums nevajag tur, teiksim, kaut kādā veidā citiem karot, vai tad viņš nav mums aicinājis pie viena galda un tā tālāk. Mēs varam piesaukt ļoti, ļoti daudz lietas. Bet, ja es gribētu to komentēt, man gribētos domāt, ka arī laicīgajā vidē tiek runāts par to, ka mūsu pašapziņa vai pašpaļāvība vai šī pārliecība par sevi, viņa var būt adekvāta un viņa var būt neadekvāta, viņa var būt pārspīlēta. Angļiem atkal ļoti laba vārdu spēle ir šis self-confidence, kas nozīmē nu, tādu paļaušanās uz sevi. Vai pārliecība par sevi. Un tad viņam ir vārds overconfidence. Un Latvijas to nevar tik eleganti pārtulkot. Nu, tā ir tāda pārpaļāvība, ja? Pārāk liela paļāvība uz saviem spēkiem. Un, teiksim, ļoti daudz cilvēku, nu, protams, to atzīst, ka pašapziņa vai šī te paļāvība uz sevi, viņa bieži vien ir pa maz, bet kādreiz mēs savukārt atkal droši vien tieši tāpēc, ka mēs ilgstoši esam ļāvuši viņai būt par maz, mēs kādā brīdī pārspīlējam un tad mēs ejam uz tādiem riskiem, ka mēs īstenībā neesam gatavi. Bet es gribu vēst jūs uzmanību, ka tas nozīmē vienu lietu. Overconfidence, šī pārpaļāvība uz sevi, šī pārāk lielā sevis vērtēšana un savu spēku pārvērtēšana, būtībā nozīmē vienu lietu, ka cilvēks, kā te jau reizi nepazīst un neredz situāciju tādu, kāda viņa ir. Normālas pašpaļāvības nekad nav par daudz. Normālas pašapziņas nekad nav par daudz. Tad, kad mēs runājam par daudz, tad mēs runājam nevis par to, kad ir pašapziņa par daudz un pašpaļāvība par daudz, bet mēs runājam par to, ka ir parādījusies kaut kāda neīsta un falša, nepareiza viltus, identitāti, kur mums liekas, ka mēs esam kaut kas cits, nekā mēs esam. Un redziet, es gribētu sacīt, ka tad, kad kristietība mūs visu laiku brīdina no lepnības, no iedomības, no slavaskāras, no visādām tādām lietām, kur mēs sevi paaugstinam, viņa mūs brīdina tieši no šīm viltus lietām.
Un nevis grib mums atņemt kādu ticību un paļāvību un cerību attiecībā uz mūsu īsto identitāti, uz to, kas mēs īstenībā esam. Tātad būt kristietim nozīmē nevis kaut kā ārēji ieņemt zināmas pozas un tagad būt ārēji ļoti tur pazemīgam, nu kā nu mēs esam iedomājušies, ko nozīmē būt pazemīgam cilvēkam, bet būt kristietim tas nozīmē būt cilvēkam ar maksimāli realistisku skatījumu uz sevi un šo pasauli. Patiesums ir galvenā lieta. Mīļie draugi, tā reputācija ir jāpārbauda. Reputācija citiem cilvēkiem, kas tur īstenībā ir, vai tas, ko es par viņu dzirdu, vai tas, ko es līdz šim par viņu domāju, atbilst realitātē. Un ir jāpārbauda reputācija, kas man ir attiecībā pašam par sevi. Vai tas, ko es domāju par mani, ir īsti un patiesi vai nē. Un no šāda viedokļa es gribu sacīt, ka ik viens no mums, kas sevi apzināmies kā Kristus mācekļus, mums ir ļoti jāatcerās, ka Bībele mūs aicina nevis, mīļa draugi, es gribu ļoti uzsvērt, nevis uz kādu gļēvu visa pieņemšanu, visam pakļaušanos un tam līdzīgām lietām. Bet viņa mūs aicina kā reiz uz ļoti aktīvu un spēcīgu dzīves pozīciju. Un neļaujiet nevienam mācītājam, teologam vai gudriniekam jums iestāstīt kaut ko pretējo. Sūtiet pie manis, iekāsīt. Neļaujiet iestāstīt neko pretējo. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēki jums to stāstīs, tāpēc, ka tas ir vienkāršāk un vieglāk. Nu, es zinu pie sevis to. Man cilvēks atnāk un saka, man dzīvē grūti. Ziniet, kas vislabākais padoms ir? Pacieties. Superīgs padoms. Dievs par tevi gādās. Kad Dievs gribēs, tad būs labi. Mums katram dzīvē ir tūkstneša periodi. Nu, es varu to žargonu lietot ļoti labi. Bet tā problēma ir tajā, ka tanī brīdī mēs aicinam uz ļoti pasīvu pozīciju. Bet tad, kad mēs paskatāmies uz to, kas bija Kristus, un kāds viņš bija, mēs redzam, ka viņš bija cilvēks, kuram bija pilnīgi cita izpratne par robežām. Viņš mācēja pielaist sev klāt, jebkuru. Un farizei nevarēja saprast, kā tā, tu sēdi pie viena galda ar tādiem cilvēkiem. Mēs ar viņiem vispār nerunājam, kāpēc mēs mums bail, ka viņi mums kaut ko neizdara. Bet viņš mācēja pielaist klāt, jebkuru. Un tai pašā laikā viņš varēja pateikt augstajam priesterim un Poncijam Pilātam, kurš viņam teica, nu, sāksim Poncija. Poncijs viņam saka, vai tad tu nezini, ka es tev varu krustās ist un es tev varu atlaist? Ko tu man te runā pretī? Kāpēc tu nerunā ar mani? Un Jēzus viņam atbild. Ne aroganti, ne izaicinoši, bet ļoti spēcīgi viņš viņam atbild. Un tas ir saistīts ar to, mīļie draugi, ka Bībele mums saka, ka mums ir ļoti jābaidās no mūsu neīstajām identitātēm, no mūsu fantāzijām, no mūsu iedomām par sevi. Jā, tās ir lietas, kuras mūs var pazudināt. Mums, piemēram, nevajadzētu iedomāties, ka, ja mēs esam tur, nezinu, kristīgi, ticīgi cilvēki, tad mums dzīvē vairs nebūs problēma un mēs varam visu kaut ko darīt. Nu, protams, ka nē. Mums nevajag iedomāties par sevi to, kas mēs neesam. Bet Bībele vienlaikus ļoti uzsver, ka mums ir svarīgi saprast, kas mēs īstenībā esam. Un ja es gribu tevi atsliedziņu jaunās derības tekstiem attiecībā par pašpaļāvību un pašcieņu un visām šīm tēmām, tad atceraties, ka šī atsliedziņa ir tieši tā, ka, ja jūs saprotat, ja jūs sastopaties pie Apostuļa Pāvila un citās vietās šīm norādēm, ka mums ir jāklausās un jātic tam, ko Dievs par mums saka. Un tas, kas ir Dieva vārds par mums, un ko Dievs mums ir teicis, tad sapratīsiet pareizi. Tā nav runa vienkārši, ka mums ir jāklausās, ko kāds cits ir teicis. Vienkārši nu tā, tāds tukšs apgalvojums. Bet tā ideja tajā, klausies patiesības balsī. Klausies tajā, kurš saka patiesību.
klausies pašā patiesības balsī par sevi. Un tāpēc Bībele ir pretrunīga grāmata. No vienas puses viņa runā par mūsu grēku. Viņa mums nemitīgi rāda to, ka mēs mēdzam būt maldīgi, maldīgos priekšstatos par sevi un pasauli. Bet no otras puses viņa nemitīgi akcentē to, kas mēs esam, draugi. Un no Bībeles izpratnes pašapziņa ir ļoti skaidra izpratne par to, kas es esmu. Tādā nozīmē, ka es saprotu, ko Dievs ar mani ir iecerējis. Tas būtu mazliet dīvaini daudziem cilvēkiem, kas mazliet mazāk ir pazīstami ar Bībeles valodu, bet tai pašā laikā tā ir ļoti liela tāds ļoti liels akcents uz to, ka man identitāte ir jāveido nevis no manas paša veidotās reputācijas par sevi, respektīvi, nu, pēc kaut kādiem maniem spriedumiem par sevi, bet man ir mana izpratne par sevi nemitīgi jākonfrontē un jāsasaist ar to, ko Dievs par mani saka. Kas ir tas, ko viņš par mani saka? Jo redziet, mēs dzīvi redzam ļoti šauri. Mēs viņu redzam no tā skatu punkta, kurā mēs esam. Un no šī skatu punkta neviens cilvēks nevar izaugt līdz, teiksim, pieaugušu cilvēku vecumam, bez tā, ka viņš piedzīvot kaut kādas situācijas, kurās viņš ir kļūdījies, kurā viņam kaut kas nav izdevies, kurā kāds varbūt, kas viņam ir bijis svarīgs, no viņa ir novērsies, nav iespējams tāds ideāls dzīves ceļš. Katram mums ir visādas pieredzes dzīves ceļā. Un redziet, tas, ko par mums saka šis mūsu līdzinējais pieredzes ceļš, ir tas, kam mēs parasti ticam. Mēs ticam sev, mēs ticam saviem priekšstatiem par sevi, mēs ticam tam, ko līdzinējā dzīve par mums ir sacījusi. Un ja es drīkstu interpretēt jaunās derības izpratni par lietām, jaunā derība saka, ja tas ir tā, tad tas nozīmē, ka tava pagātne viennozīmīgi nosaka to, kas tu esi, un nosaka arī tas, to, ko tu varēsi vai nevarēsi no sevis izveidot. Bet, saka jaunā derība, atceries vienmēr vienu lietu. To, kas tu esi, nenosaka tava pagātne. To, kas tu esi, nosaka tava nākotne, tavas nākotnes iespējas. Un tā ir viena ļoti interesanta lieta. Lai jūs saprastu, piemēram, nu, man tā nekāda iebildumi pret psihoanalīzi, es viņu ļoti labprāt lietojam psihodinamisko, teiksim, kaut kādas atziņas par dvēseli. Bet Jēzus nebija psihoanalītiķis, nu to mēs varam diezgan labi pamanīt. Kāpēc? Redz, ka viņš iet, kur nu viņš tur gāja, un viņš redz, viens sēž pie savas muitas būdas. Matejs, ja, tur sēdē pie muitas būdas, kasē savu naudiņu. Viņš iet tālāk, viņš redz vieni, divi tur patiesībā neviens, vien divi tur sēž jūras krastā lāpa tīklus. Nezinu, kas tiem tīkliem noticis, bet nu labi, lāpa tīklus savus. Vēl citur viņš iet, sēž viens zem koka, lasa kaut ko. Un ko Jēzus viņam saka? Saka, ko jūs lāpat šeit tos tīklus, kā jums tas gadījās, kāpēc viņš saplīs? Ko jums tas asociējās? Es ir kādreiz iepriekš tā bijis. Ja? Piedošana. ne tas ir tas stāsts. Viņš viņam saka, nāc man līdz. Viņš saka, nāc man līdz. Un šī frāze ir identiska. Viņš to saka Matejam, viņš to saka Pēterim, viņš to saka Natanielam, citam Natanielam, tam, kas tu sēdē zem koka. Nāc man līdz. Nāc man līdz. Nāc man līdz. Un izrādās, jūs saprotat man pareizi, viņu pagātne ir ļoti svarīga. Tie tīkli viņiem velkās līdzi visu mūžu. Un nekur jau viņi tur īsti no viņiem tā īsti tā simtprocentīgā jā netiek. Bet tai pašā laikā, tā kad tu paskaties uz to Pēteri, kas sēž un lāpa tīklus, un te jautā, kas viņš ir? Viņš ir Galilejas zvejnieks, vai ne? Ar saplīsušiem tīkliem. Tas ir, ko liecina viņa pagātne. Bet tas, ko Dievs no viņa izveido, sākās ar to mirkli, kad viņš iet vienā citā ceļā. Ja tu jautā, kas bija Abrahāms, pirms Dievs viņu aicināja doties ceļā,
Viņš bija klejotājs saviem kamielīšiem. Šķiet, viņam tur bija kamieļa, kas, ar ko viņš tur darbojās. Tas ir, kas viņš bija. Bet beigu beigās tas, kas viņš ir, atklājas tikai viņa dzīves beigās. Un tas ir tas mirklis, kad viņš ir uzticējies, ka kaut kas viņa dzīvē var notikt tāds, par ko viņa līdzinējā dzīve neko neliecina. Un šī ir tā lieta, draugi. Šī ir tā lieta, ka Bībele mūs aicina ne tikai skatīties uz pagātni, ne tikai pašiem mēģināt saprast, kas mēs esam, bet ļoti skaidri dzirdēt to, ko Dievs par mums saka. Un neticiet vēlreiz teikšu kādiem, kuriem saka, ka Dievs par mums saka kaut ko ļoti sliktu. Jā, viņš saka, ka mēs dzīvojam ļoti lielos maldos, viņš saka, ka mēs esam grēcīgi cilvēki, tādā nozīmē, ka mēs netrāpam mērķi. Un kad jūs dzirdat Bībelē kādu skaidrojumu vai kādam, no kāda skaidrojuma, ka mēs netrāpam mērķi, vienmēr atceraties. Tas mērķis nenozīmē to, ka tu šauja pistoli un aizšauja kaut kur garām. Tas mērķis nozīmē, ka tu noliec ļoti, ļoti tālu mērķi, un tad tu paņem šķēpu, un tu viņu met, lai trāpītu tajai mērķi. Un ticat man, ļoti retos gadījumos tu viņu aizmet pa tālu. Parasti tu vienkārši neaizmet viņu. Un tas ir, ko nozīmē grēks. Tu dzīvo mazāku dzīvi, nekā tu varētu dzīvot. Tu netrāpi mērķī, jūs saprotat, nevis tā, ka tu tur šaudies un paaugstu, visu laiku paaugstu. Pa daudz labi. Un Dievs saka, nē, nu zemāk, ja? Nē, visu laiku ir pa zem. Visu laiku ir kaut kā tā, nu nav, tas, kas varētu būt. Un šī lieta ir tā, kas Bībeles izpratnē mums traucē. Mēs netrāpam mērķī, mēs neesam tik labi, kā mēs varētu būt. Un tas, kas mēs patiesībā esam, tas ir atklājies tikai pagaidām tajā, ko Dievs mums sola un saka par mums. Viņš mums stāsta par to, kas mēs varam būt. Un šī ir atslēga, pie kuras es vēl atgriezīšos droši vien arī piektdien, kad mēs runājam par to, kādā veidā mēs varam šo pašapziņas lietu sevī kustināt. Mūsu līdzinējā reputācija saka kaut ko vien. Mēs esam Galilejas zvejnieki ar saplīsušiem tīkliem. Bet tas, ko Dievs no mums izveido, vai grib izveidot, ir kaut kas pavisam cits. Un tas parādās un parādīsies tikai procesa gaitā, kad mēs iesim uz priekšu. Tāpēc kristietībā lepnība ir situācija, kurā tu mēģini konstruēt savu nākotni. Viņa vēl ar vienu ir saistīta ar tavu pagātni, bet tu viņu mēģini konstruēt pats. Un tas ir, kas ir lepnība. Tu saki, man nevajag to Dievu dot to nākotni, man nevajag tur iet viņam tagad līdzi un ceļā, kuru es pats nesaprotu, bet es zinu, ko es gribu izveidot, es zinu, kas es varu būt. Un tāpēc atceraties vienmēr, ka lepnība vienmēr skatās uz pagātni. Un savukārt tā pašapziņa, ko Bībele mums grib dot, vai Kristus mums grib dot, vienmēr skatās uz nākotni. Proti kādā nozīmē. Lepnais vienmēr saka, redz, ko es izdarīju. Ha? Ko es izdarīju? Baigās lietas. Un viņam liekas, ka viņš ir kaut ko izdarījis, un tad viņam liekas, nu, ja es esmu to izdarījis, nu, tad es kaut ko tur darīšu turpmāk arī. Bet tā pašapziņa vai tā pašpaļāvība vai tā paļāvība, ko mums dod saskarsmi ar Dievu, ir tā, kas saka, es iešu un es darīšu, es būšu, man izdosies, neatkarīgi no tā, kas ir bijis. Un tāpēc es tikai gribu jums sacīt, ka Bībeles izpratnē mēs visi esam aicināti sevi apzināties kā Dieva bērnus. Un tas ir milzīgs vārds, ļoti svarīgs, ļoti liels vārds. Tas nozīmē, ka mēs esam Dieva radīti kā unikāls būtnes, un Dievs grib mūs padarīt laimīgus, un Dievs dod mums visu nepieciešamo, lai mēs varētu to sasniegt. Un tā ir kristīga pašapziņa, kas saka, man ir atskaites punkts ārpus manis, kas ļauj man dzīvot, kas ļauj man būt. Nu lūk, un tāpēc neskatoties uz visu, kas mums ir ticis sacīts, ka kristietim būt, tas nozīmē būt tādam maigam,
es kādreiz klausos uz mūziku, kas tiek uzskatīta par kristīgu, un tad viņi man tādu rada tādu iespēju, ka kristietim būtu nozīmē būt tādam bišķi salkanam, mierīgam, tādam, nu tādam kaut kādam tādam. Un mēs aizmirstam, ka mēs nākam no vides vai no grāmatas, Bībeles, kur ir pilna ar praviešu balsīm, kur ir ļoti skarbi, ļoti skaidri nostājušies dažādās pozīcijās. Bet tajā pašā laikā nav pazaudējuši šo veselīgo sajūtu, ka es esmu daļa no šīs dievradītās pasaules. Dievs ir kaut ko man devis, ko es vēl varbūt nemaz nezinu, kas tas ir. Un tajā pašā laikā es esmu aicināts dzīvot kopā ar citiem. Nu, lūk, tāda ir šī te lielā schēma manā galvā, ko es tad gribētu paspēt tuvākajās mūsu tikšanās reizēs vairāk iezīmēt. Tātad vēlreiz pašapziņa kā ļoti liels termins, kas apkopo sevī vismaz šos trīs aspektus, proti pazīt sevi, nebaidīties vai paļauties un justies vērtīgam. Pašapziņa kā lieta, kas ir atslēga daudzkam citam mūsu dzīvē, bet kura ir tapusi mūsu līdzinējās pieredzes rezultātā, atceraties sākotnējo definīciju, reputācija, mūsu pašu reputācija, mūsu acīs. Un tas, ko mēs darīsim tad rīt un parīt, mēs parunāsim vairāk, kā šī reputācija veidojas un ko mēs varam no savas puses darīt, lai mēs šajā pasaulē justos labāki, vērtīgāki un Dievu un cilvēku pieņemti. Es gribētu dot iespēju tagad kādiem jautājumiem rasties pirmajiem no jūsu puses un dot iespēju mums padiskutēt kādu brītiņu. Lūdzu. Droši. Jā. Ļoti labs jautājums un ļoti skaidra atbilde. Tikai tā atbilde mums mūsdienu pasaulē, kad mēs viņu dodam, tad vienmēr gribas tā tur visādi tur atvainoties bez mazai un paklapot par viņu. Bet tā doma ir ļoti vienkārša. Tāpēc mums ir vajadzīgs Dievu vārds. Tā ir tā atbilde. Tur jau ir tā lieta, jūs saprotat, ka tieši tā, kā jūs sakat, mēs līdzinējās dzīves gadījumu raksturu notikumu rezultātā. Nu, nekas nav gadījums, bet nu idejiski. Ja? Tur, tur nav kaut kāda tāda viennozīmīga kopsakarība. Mūsu līdzinējās dzīves rezultātā mēs kā likums sevi neredzam tādus, kādi mēs esam. Tieši tā, kā jūs to raksturojāt. Un mēs sevi neredzam uz vienu vai uz otru pusi. Vai nu mēs esam visu laiku sliktākās domās par sevi, un mums ir tāda sajūta, ka mēs netiksim galā un tā tālāk viss tas, kas ir pa zemu. Vai atkal otrādi, mums ir tāda sajūta, ka rekā es to izdarīju, tā tad es vienmēr to izdarīšu, vai tā tad es kaut kas esmu. Un mums atkal trūkst līdzsvara. Un tāpēc, nu jā, tā atbilde ir ļoti skaidra, ka līdzās tam, ko saka mana šī paša izstrādātā reputācija, man ir jādzird tas, ko es atļāvos nosaukt, nu tā, mazliet elastīgi, par patiesības balsi. Man ir jādzird tas lielais stāsts, kas neatkarīgi no manas dzīves atsevišķiem notikumiem un atsevišķajām epizodēm. Man stāsta to, kas es esmu. Un nevis, jūs saprotat, nevis šajā pagātnes nozīmē stāsta, tagad, ziniet, es jums izstāstīšu, ka patiesībā jūsu dzīvē viss notika savādāk, nekā jūs domājat, ka tas notika. Nē. Bet šis stāsts, kas es esmu tajā nākotnes nozīmē. Un iedod man to vilkmi un to perspektīvu, uz kurien es eju. Un Bībele saka tā, ka tas, ko man signalizē mana līdzinējā dzīve,
ir pilnīgi kaut kas viens. Un tas, ko man signalizē Dieva vārds, nu tā tad šīs te stāsts par to, kas es esmu, un kas ir tas, kur es, kas es varu būt, teiksim tā, ir kaut kas iespējams pilnīgi cits. Un tāpēc šīs lietas ir jāliek kopā, un tanī brīdī, kad es runāju par šo lielo stāstu, es nerunāju ne par kādām fantāzijām, jo tas ir stāsts, kas ir neatkarīgs no manis. Redziet, tad, kad cilvēks sāk domāt, ka pēc 20 gadiem es būšu beidzot bagāts vai slavens vai kaut kas tāds, viņš skatās nepareizā virzienā, viņš skatās vēl ar vienu uz sevi. Viņš domā, aha, nu, cik man tagad ir 35, ja? Tā tad, nu, šie līdšanie 35 gadi liecina, ka pie esošā tempa, nu, vēl pēc 20 gadiem tur kaut kas varētu būt, ja? Aha. Un tad ir tā kā tajā skaistajā Jēzus līdzībā, ja? Kur vienam tur, kur šeit tur bija tā izdomājis, un tur Dievs atnāk un saka, tu muļķi, ja? Ko tu tur domā šodien pat es prasīšu no rēķina, ja? Un viss, un tev sapni sabrūk. Bet tā nākotne, kas ir tas interesantais, tā nākotne nav mana nākotne, tāda nozīmē, ka es viņu uzcelšu. Tā nākotne ir tajā, ka es saprotu, ka visa šī pasaule ir viens ļoti neparasts ceļš, kurā Dievs mani aicina un kurā viņš mani vada. Man nesaprotamos varbūt pirmā brīdī veidos. Un tas mani līdzsvaro. Es saprotu, ka dažiem būs ļoti grūti pieņemt faktu, ka tas neesmu es, kas viennozīmīgi veido savu dzīvi. Ka man ir jāsaka, nu, ja Dievs vēlēs, ja Dievs gribēs, ja viņš man vedīs. Daudziem tas ir, tas šausmīgi samazina viņu fantāzijas par to, ka cik viņi var visu. Un viņiem ir grūti, bet tas stabilizē viņu pašpaļāvību. Nav runa par to, ka tu neko nevari. Runa ir tikai par to, ka, lai ko tu varētu, ir lietas, kas ir lielākas par tevi. Un tās tevi arī daudz jādā ziņā nosaka. Un būs citi, kuriem šīs vēstījums par to, ka Dievs mani ved, būs iespējams vienīgais glābiņš. Un tas būs tas, kas mums cilvēkiem būs jāsaka, mīļais draugs. Ja tu turpināsi vienkārši ticēt tam, ko tev saka tava līdšanējā dzīve, Dievs gan varbūt neveiksmīgā dzīve, nu, tad viņa tevi arī determinē. Viņa tad vienkārši tev, tu pats sev ieliec milzīgas robežas iekšā. Tev ir jāzina un jātic. Ka neviens nenoliedz, ka tava dzīve tāda, kāda viņa bijusi, bet tev ir jāzina jātic, ka no turienes, kur tu esi ar visiem saviem saplīsušiem tīkliem, tu vari darīt tikt darīts par kaut ko citu. Un tas, kas tu esi, ir ne tikai tas, kas tu, ko tu par sevi saki, bet tas ir tas, ko Dievs par tevi saka. Nu, ne? Tā ir tāda, es saku, kristīga valoda, kas vienmēr mūsdien pasaulē prasa, tur visādas atrunas, bet būtība ļoti, ļoti korekta. Viņi saka vienkārši, tu nezini, par ko tu būsi, kas tu būsi. Un tas ir tāpat tās, un kristīgiem teologiem ļoti interesanti visādi salīdzinājumi. Ne, piemēram, viens no viņu mīļajiem salīdzinājumiem bija par sēkliņu vai zīli. Tu viens paņem ozolu zīli, ja, un tu saki, tas ir koks. Viens no lielākajiem kokiem. Nekas par to neliecina. Nekas par to neliecina. Vai vēl cits piemērs viņiem iemīļots bija vienmēr, ka, teiksim, nu, tu aizēji dārzā, kad āboli vēl ir skābi, ja, un, teiksim, nu, patās aizmetušies, vai ne, un bērniem vienmēr nevar nociesties, nu, zin kā, nu, tā, vai ne, un tad tu paņem rokā, un viņš skāps, viņš ir negaršīgs. Es domāju, āboli ir negaršīgi. Ja. Tu nevari pateikt, kas no tā viss iznākas. Un tāpēc tev jāskatās uz to, kas ir un kas ir bijis, bet tev ir visu laiku arī jādzird tā nākotnes cerība. Un tāpēc tā kristīgā pārliecība un drošība par sevi ir vienmēr cieši saistīta ar mūsu attiecībām radītāju, kurš mūs vēl klaukā no mūsu maldiem un mūs stabilizē gan pa labi, gan pa kreisi, gan uz augšu, gan uz leju. Viņš vienkārši mūs stabilizē. Es esmu tas, kas es esmu. Un tāds es dzīvoju. Atliek cerēt. Atliek zīlēt, ja? Nē, labi, labi. Nē, nopietni. Jūs to nevarat zināt. Bet. Jūs ejat līdzi.
Jūs nevarat zināt, kurš no 12 Jēzus mācekļiem viņu nodos. To tiešām ir ļoti sarežģīti zināt. Varbūt viņš to zina. Evaņģēlija saka, ka viņš to zināja. Bet tas, ka mācekļi pārējie viņam uzticēja maku turēt, nozīmē, ka pārējie viņam baigi uzticējās, draugi. Lai ko tur evaņģēlijas brīžiem teikt, ka viņš tur baigais zaglis bija, nevienam zaglim neviens maku neuztic, ja viņš zina, ka viņš ir zaglis. Tā kā Jūdasam daudz uzticējās ļoti. Un tā. Tā kā es tev gribu sacīt tikai vienu lietu, ka to, kas ir lielais noslēpums, proti, ka varētu neizdoties, ka varētu kaut kas noiet greizi, mēs nezinām to. Varbūt tā arī liela dieva žēlstība. Tā ir ļoti liela dieva žēlstība. Bet tas, kas ir tas aicinājums, ir ticēt. Nu, piedošana, jā, nevis zināt, bet ticēt. Un tad, kad jūs lasat, piemēram, to pašu pirmo Mozes grāmatu, atkal man jāatsaucās uz Abrahāma aicināšanu. Tad, kad Abrahāms tiek aicināts, un Dievs viņam saka, es tev darīšu par tēvu daudzām tautām, tev būs daudz pēcnācēju, kā zvaigznes pie debesīm, Abrahāms viņam saka, bet Dievs, bet man nav neviena bērna, kā tad, ko tad tu tagad, ko tu man te saki? Un Dievs saka, būs. Es vienalga tev darīšu par lielu tautu. Un tad mēs lasam, un Abrahāms paļāvās, vai Abrahāms ticēja tam, ko viņš viņam teica. Vai viņš varēja neticēt, droši vien, kas būtu noticis, viņš netic, nezinām, un tā tālāk. Ja? Bet viņš ticēja, un viņš dzīvoja, un viņš gāja. Un mums jau nav variantu. Jo, jūs saprotat, ar to pagātni ir tā, ka pagātni mums vienalga pievieļ. Ja? Es vienā meditācijas vakarā piedodiet. Arī to stāstīju to Bertrandu Russellu brīnišķīgo piemēru par induktīvās metodas problēmu. Ja? Atceraties, tās bija pa vistu. Reiz dzīvoja vista. Katru rītu iznāca saimniece. Un, kad saimniece iznāca, tad vista priecīgi skrēja viņai pretī. Tāpēc, ka saimniece kaisīgi raudas. Un pisti varēja ēst. Graudas. Un kadreiz, kad viņi ieraudzīja saimniec, no nākamajā rītā atkal, viņi ierauga saimniec, un priecīgs viņam pretī, jo viņi izber graudas, viņi ēd un ēd. Un tā viņi ēda katru savas dzīves dienu, līdz tai dienai, kad tā saimniec iznāca. Un viņai rokā bija kaut kas cits. Un tas trakums ir, jūs saprotat, saka Russells, ka pilnīgi nekas tās vistas līdšanējā dzīvē neliecināja, ka kaut kas tāds varētu kādu dienu notikt. Un nebija tā, ka divreiz jau tā saimniece zinās pakaļ, un tu izbēgi, ja, un trešā reizē viņa tev noķēri. Viņa vienmēr kaisīgi raudas. Kas viņai ienāca prātā? Es smēties, bet tā ir. Bet ir arī otrādi, ir arī pozitīvi, ka tev līdšanējā dzīvē visi cēt galvenos, un tad tu vienā brīdī saproti, ka tev izskais graudus, un domā, tas nav normāli. Tas ir kaut kas jauns. Jā, bet mēs nezinām to, bet mēs varam ticēt tam, un tas ir, ko mēs darām. Jo mēs ticam mūsu pagātnē. A kāpēc mums liekas, ka mūsu pagātne ir, ka tā ir tā galvenā atbilde? Labs jautājums. Jā. Labs jautājums. Mēs viņai ticam. Nu, protams, daži teikt, nu jā, bet ja tu rūpīgi ieskatīsies tajā savā dzīves pagātnē, tu redzēsi arī tur tās pozitīvās lietas. Un tā. Bet arī redzēt, tas ir visi slīdīgi, jo, nu, uz ko tu skaties, jā. Labi, labi. Varbūt vēl kaut? Jā, o, veseli divi jau. Jā, labi. Precīzi, precīzi. Bet redziet, tas ir tas jautājums. Tās bailes šai gadījumā, kāpēc es runāju par trim lietām? Tā pirmā lieta ir, ka tu saproti pirmkārt, ka tev vispār ir vajadzīgs kaut ko darīt.
Tas ir interesanti, bet daudziem cilvēkiem izdodas ilgus gadus dzīvot visādās ērmīgās attiecībās un viņas kaut kā vispār neizanalizēt un nesaprast, kas viņās notiek. Tad pirmais ir, ka tu apzinies. Bet otra lieta ir jūs pieminētās bailes un atceraties, trešais elements bija vērtības sajūta. Tātad, respektīvi, paša paļāvība un paša vērtības sajūta. Un tā paļāvība šeit ir vajadzīga tajā, kā es tikšu galā ar situāciju, kurā man nāksies kaut ko savā dzīvē mainīt. Un jūs saprotat man ideju, jūs saprotat, protams, tas ir ārkārtīgi bailīgi, ja? Gribas vienlīgi drebināties, cik tas ir bailīgi, ka tu domā, ja nu es netikšu galā, ja nu nebūs. Ja? Bet tai pašā laikā jums jāsaprot vēl viena lieta, ka dzīvē jau ir visu laiku situācijas, kuras tādas pienāk arī tad, kad mēs ļoti, ļoti gribam, ka tik kaut kas nenotiek. Vienalga mūs atlaiž. Un mēs izturam, mēs izdzīvojam. Tā kā tas ir jautājums par šo paļāvību. Tas ir no vienas puses. Respektīvi, es tikšu galā. Es tikšu galā. Cik ļoti daudzi cilvēki domā, ka viņi netiks galā ar to, ka kāds uz viņiem būs dusmīgs. Un tā. Tā nav. Objektīvi, tā nav. Es jums to varu pateikt, ka tā nav. Jūs varat teikt, ka tā nav. Jums vienalga būs baila. Un tad mēs runāsim par to, ka ir ļoti labi to kaut ko darīt. Ir ļoti labi, teiksim, būt ar kādu citu kopā runāt par to un tā tālāk. Bet tas ir svarīgi par to paļaušanu. Bet otra lieta ir, ka tur pietrūkst arī tās vērtības sajūtas. Nu, respektīvi, tā doma ir tāda. Jā, labi, tas varētu nozīmēt man zināmas grūtības un problēmas. Bet tas, kā šobrīd tās attiecības ir ar mani, un kādas ir šobrīd tas modelis, man neapmierina. Un lūk, tas jautājums ir, vai es jutīšos, ka es esmu tā vērts, lai uz to risku ietu. Jo tur vajag abas divas šīs komponentes. Ja? Tātad tev jājūtās, ka tu tiksi galvā to situāciju, un otrkārt, ka tu esi tā vērts to darīt. Un jūs vienkārši precīzi raksturojāt to problēmu. Tā, tas ir tieši tas. Proti, bailes un jautājums, vai ir vērts. Ko es gribu vēl pateikt? Veselīgi pašapziņa nesaka, ka tev nemitīgi jāglic lauvam rīklē. Nepātraukti. Kur ir lauva? Ja? Beigās jau viss lauvas jau mūk jau pa gabalu. Ja? Visu laiku bāzies viņam rīklē iekšā. Ja? Nevar tevi paciest. Ja? Nē. Nē. Protams, nē. Protams, nē. Tu izvērtē riskus. Vai, teiksim, šajā brīdī, šis ir tas brīdis, kad man tas ir jādara. Varbūt man tas ir jādara pēc divām nedēļām. Es nezinu. Uzmanies, ka tu vienkārši varbūt kaut ko atliec. Tas ir cits stāsts. Bet es nerunāju par to, ka tu esi dumšs. Es nerunāju par to, ka tu vienkārši kaut ko nebūtu dari, tāpēc ka. Jo lielākajā daļā gadījuma cilvēki atnāk uz pašapziņas semināriem, viņiem pastāsta, ka nevajag būt upuriem, piemēram. Un visi aiziet mājās sakašķējās ar visiem. 10 gadus cietos. Mācītājs teica, ka nevajag ciesties. Nu, tad visu pateic. Un kas beidzās? Beidzās ar to, ka tu pēc tam 3 dienas tu skaidrojies un saki, nē, to jau mācītājs teica, es jau vispār nē. Un mēģini kaut kā glābt, ja? Un tev piespiež vēl vairāk nekā bija. Ja? Nē. Respektīvi, ir jādara prātīgi tās lietas. Ir jādara prātīgi tās lietas, bet tai pašā laikā, jā, tas, ka tevī ir jau sāk rasties kaut kāda neapmierinātība, tas ir pirmais solis. Tas ir pirmais solis. Ir, diemžēl mēs esam tādi radījumi, ka ja mums nav bišķiņa spriedze, mēs parasti nekustamies. Un tāpēc mums tajā spriedzē ir jābūt. Tā sajūta ir jābūt. Man ir jums jājautā, nu, vai jūs tiešām domājat, ka jūs negribat dzīvot labāk. Un tad es jums pajautāšu 10 reizes, un jūs teiksat, sāksat domāt, ne, varbūt tomēr vajadzētu kaut ko. Un ļoti labi. Jā, tikai ne šovakar. Sestdien. Sestdien varēsiet strīdēties. Bet jā. Tā ir tā problēma. Jā, bet tur bija vēl. Tīklu. Saplīsu šo. Brīnišķīgi. Thank you.
Es domāju, ka tas tīkls ir jālāpa tik daudz, ka viņš redzi, tātad īsā versija tieši tā, kāpēc tu analizē savu pagātni? Viens variants, lai viņā paslēptos. Bau, forši. Zin kā, nu, mani problēmas negribas risināt, ja? Paskatīsimies uz cēloņiem. Un aiziet, kamēr mēs izanalizējam 4 gadu vecumu un 5 gadu vecumu, un tad mēs ejam apakaļ uz prenatālo stāvokli un tā tālāk. Super! Es tur esmu mežā līdz mūža galam. Un analizēju. Nu, tie procesi. Bet otrs variants ir, ka es skatos šajā pagātnē, lai dabūtu instrumentus. Lai dabūtu instrumentus. Un tā ir tā lieta. Respektīvi, ja tu mācies no pagātnes, lai varētu lietot instrumentus, tu saprastu, kāpēc tu dari tā, kā tu dari, un kas ir kopsakarības, un kas ir tās automātiskās schēmas, tas noteikti var palīdzēt. Bet ja tur darbojies tāpēc, ka vienkārši, nu tas ir, ne, nu labi, ja tas ir vienkārši interesanti, tas atkal cits stāsts, bet ja tu to darbojies tāpēc, lai tu dabūtu attaisnojums, miljonus attaisnojums, kāpēc ir tā kā ir, tad es vienmēr saku, tev pietrūkst tas vektors uz priekšu. Un tas vektors uz priekšu vienkārši saka, celies un ej. Un jā, tas iemesls, kādēļ tas Piemēram, akal evaņģēlijas stāsts, ja, tas vīrs, ko tur četri atnes pie Jēzus, kāpēc viņš ir paralizēts. Un kas tur īsti ir bijis? Tur varētu būt ļoti liela analīze. Jēzus saka, celies un nē. Un tad es domāju gan, ka viņš visu mūžu vienalga domāja par to, kas tad tur bija un kāpēc tas tā bija. Bet viņš gāja uz priekšu. Ja? Un es vienkārši aicinu jūs arī visās terapijās un visās pārējās lietās šo lietu vienkārši visu laiku turēt. Un tā ir visgrūtākā starp citu. Terapijas laikā tas ir visgrūtākais, dabūt tieši šo lietu, nevis to, mazidai, par pagātni nerunāsim. Tad tu saproti, ir baisas lietiņas, ja, un vajadzētu baigi, vajadzētu parunāties tieši tāpēc. Ja. Nu, tā, tas ir viens variants. Otrs variants ir, ka man cilvēks uzreiz sāk stāstīt, ja, tā kā es biju maziņš, tad bija tā. Nu, viss kārtībā, bet tā doma, Kā nonākt līdz tam brīdim, kad cilvēks grib kaut ko darīt, iet uz priekšu. Un viņš to pagātni izmanto kā informāciju. Bet paldies, jā, protams, ka pagātnē ir ļoti liela nozīme. Jā, droši. Aha. Pašcieņa un pašapziņa veti. Jā, pašcieņa un pašapziņa kā sinonīma vai nē, un kas no kur izriet. Es sacītu, ka tie nav sinonīmi, manuprāt, bet es šeit balstos nevis uz ļoti lieliem valodnieciskiem pētījumiem un ne uz psiholoģisku terminoloģiju, bet es šeit balstos uz savu ļoti subjektīvo un ierobežoto valodas izjūtu. Un mana ierobežotā primitīvā lietotāja valodas izjūta saka, ka vārds pašcieņa raksturo šo cilvēka vērtīgumu sajūtu, šo sajūtu, ko es te liekam visu pašvērtība, tā doma tāda, ka tu sajūties nozīmīgs, vērtīgs, unikāls, ne pārspīlētā nozīmē, bet tieši tajā objektīvajā nozīmē, kas tas arī ir. Mēs katrs esam cilvēki. Un kāpēc, lai tu mani nerespektētu? Kāpēc, lai tu mani necienītu? Un tu saproti, ka nav neviena cita, izņemot tevi, kurš arī varbūt par šo te tavu vērtību var pacīnīties un viņu aizstāvēt. Un tas ir, kas ir pašcieņa. Tāpēc es viņu paliku viņu gaisā karājoties starp šīm divām lietām. Vai viņi vairāk iedzem sevis vērtības sajūtas, ka viņi dod vienkārši vērtības sajūtas. Ja viņi iedzem šīs self-confidence, šīs pašpaļāvības sajūtas, ka tu vari cīnīties par kaut ko. Ļoti interesantas miedarbības. Bet es sacītu tā, ka ka tas, priekš manis tas pašapziņa ir vienkārši lielāks termins. Un viņš ietver sevī to. Viņš ietver sevī. Jā. Mhm.
Esatā. Es saprotu. Tad, kad jūs pieminat Jēzu Kajafas priekšā, respektīvi, kad tieši tā, viņš atbild, tu to saki, un Kajafas sulainis viņam iesit un saka, vai tā tu atbildi augstiem priesteriem. Un tad Jēzus, jā, ļoti skaisti, viņš saka, ja es neteicu patiesību, pierādi to, bet ja nē, tad kāpēc tu man sit? Un jūs sakat, tā ir pašcieņa. Jā, tā ir noteikti pašcieņa, tā ir, tur ir tie paši vārdiņi daudz, paši, mums tie ir ļoti daudz paši. Pašsavaldība, vēl viens ļoti skaists vārds, paškontrola. Spēja savas emocijas kaut kādā veidā savaldīt, reaģēt. Tas ir viens cits stāsts. Es domāju, ka pašcieņa ir tajā, ka viņš atbild, ka nevis viņš pazemīgi to pieņem, bet viņš viņam saka, kāpēc tu man sit. Un savukārt tā ir pašsavaldība un paškontrola, kas savukārt viņam ļauj to izdarīt cienījamā veidā. Tādā nozīmē, nu, jums ir taisnība, tā arī ir tas jautājums, vai neko nozīmē cienīgi atbildē. Bet es jums teiktu, ka tas viss iet kopā, un Jēzus tādā ziņā mums ir ārkārtīgi spilgts piemērs. Proti, ka viņa, kāpēc viņš tā dara? Viņš jau netaisās kādam tur kaut kādas pozas ieviest un parādīt. Bet viņš to dara tāpēc, ka viņam ir lūk šī pilnīgā skaidrā izpratne par to, ka viņš iet tēva ceļu un ka viņš zina, kas viņš ir. Un ticat man, tas nav tikai stāsts par to, kas ir bijis. Viņš zina, kur viņš iet. Un tāpēc viņš ar cilvēkiem var runāt atklātā, tiešā veidā. Un tas ir, kas mums ir ļoti jāmācās. Tas ir, kas ir tās robežas. Tās robežas ir tieši tas, ko jūs sakat. Es paciešos, un tad es dodu pretī. Un beigās iznāk vēl sliktāk. Ar to mūs paņem lielākā daļa no visādiem cilvēkiem, kas ar mūs manipulē. Viņi vienkārši mūs izprovocē, piemēram. Un tad, kad nu, mēs, nezinu, tiešām sadusmojamies, vai tiešām tur izējam no ierindas, viņi saka, es jau teicu, ka tu esi straks. Un jā, tas ir ļoti bieži izmantots paņēmiens. Un tam ir diezgan grūti pretoties, bet tas vienīgais veids, kā tam pretoties, ja tā pilnīgi godīgi, ir tieši atkal pašapziņa. Nu, tādā nozīmē, ka tu saproti, ka lai cik sarežģīta ir šī situācija, es tajā uzvedīšos kā pilnvērtīgs cilvēks. Un es mēģināšu, cik tas ir iespējams atbildēt uz to. Kas ir, starp citu, vēl viena interesanta lieta, šī pašapziņa, kas bija, vai pašcieņa, kas bija Kristum, nenovērsa to, kas ar viņu notika, kas ir ļoti svarīgi. Tas nav tā, ka tu vienmēr ies no uzvaras uz uzvaru. Pašapziņa nav panacēja. Tā nav panacēja, kas tevi izglābs vienmēr un visur. Bet tā pašā laikā tā dod tev spēku, un tā ļauj tev līdz pat pēdējiem elpas vilcienam par kaut ko liecināt un kaut ko darīt. Varbūt vēl kaut kas. Nē, nu pašapziņa jau ļoti veido citi. Mēs runāsim rīt, ka mūsu pašapziņa veido mūsu pašu pieredzi. Nu, tas, ko mēs esam varējuši vai neesam varējuši izdarīt, mūsu veiksmes, neveiksmes. Mūsu pašapziņa veido tur visādi stāsti par citiem, bet cita starpā citu vērtējums. Citu izteiktais vērtējums. Viņš ir ļoti, ļoti svarīgi komponenti. Tikai, kas ir interesanti, tieši to citu vērtējumu mēs vismazāk varam ietekmēt tā īsti.
Nu, mēs varam mēģināt viņu kaut kā izprasīt no citiem, bet realitātē nu, to dziļo vērtējumu, to spontāno, ātro vērtējumu mēs ļoti maz varam ietekmēt. Un tāpēc te ir tas risks. Saprotat, mēs visi esam attiecībās ar citiem cilvēkiem, un, protams, mums ir jārēķinās ar to, ko citi cilvēki par mums saka, bet tas risks ir, ka tas kļūst par galveno komponentu. Un tai galvenajai komponentei pretī mēs varam likt tikai to, ka mēs saprotam, kāpēc mēs jūtamies tik ļoti atkarīgi no tiem pāriem cilvēkiem. Un mēs atkal ieskatāmies sevī, tā ir sevis iepazīšanas process, kurā mēs sākam saprast, kas tad mēs esam. Un redziet, kas pa lietu, dīvainā kārtā tie citi cilvēki jūs novērtēs nu, ļoti lielā mērā, izejot no tā, teiksim, kā jūs uzvedīsieties. Tas ir tas interesantais. Nu labi, es teicu, ka mēs nevaram to ietekmēt. Jā, mēs nevaram to ietekmēt, mēs nevaram vienu cilvēku, kuram mēs nepatīkam, tagad piespiest, ka mēs patiksim viņam. Protams, mēs to nevaram izdarīt. Bet tādās lielās līnijās, tas, kā mēs rīkosimies, tas arī ļoti lielā mērā pēc tam mainīs apkārt esošo cilvēku attieksmi pret mums. Tā kā neiekrītiet šajās lamatās, tā cita cilvēka attieksme nav kaut kas konstants. Tas ir arī kaut kas, kas ir ietekmējams ļoti lielā mērā. Bet, nu jā, tā ir mūsu visu laiku problēma. Saprotat, kāpēc es pieminēju to mazo skaidiņu, kas ir lielajā jūrā. Tai mazajai skaidiņai visu laiku ir tā sajūta, ka es neesmu nekas iepratīt tai lielajai pasaulē. Un šai sajūtai jāmāk pretoties, ka es esmu maza skaidiņa, bet es esmu. Jā, droši. Brīnišķīgs jautājums. Ja drīkst vispirms par tiem cēloņiem tomēr mazliet. Par tiem cēloņiem runājot vienu lietu. Es ļoti piekrītu, ka tā ir atkal ļoti grūti mums prātam tā izsakojama smalka miedarbība starp ārējiem apstākļiem un iekšējām izvēlēm, kuras jau samērā agrīni bērns izdara. Mana liela pārliecība ir, ka līdz pat brīdim, kamēr mēs sastopam Kristu, respektīvi, noticam, mums nezināmam ceļam, kas mūs aizvedīs pie kaut kā laba, neskatoties uz visu, kas ir bijis līdz šim, kas ir ticības mirklis, ka mums atvers nākotnes motivācija, līdz tam brīdim mūsu bērnība mūs determinē. Līdz tam brīdim mūsu bērniem mūs determinē. Un es ļoti piekrītu tomēr tādā ziņā, jā, psihodinamiskajiem visiem cilvēkiem, kuri sacītu, ka jā, līdz 4 gadu vecumam mūsu scenārija lielās līnijās ir uzrakstīti, tad viņi tiek papildināti ar detaļām, pēc tam īstenot veiksmīgi. Tāpēc, ka bērns, un pie tam tas notiek ļoti, es saku vēlreiz, ļoti mīklai no spontānās miedarbībās. Vienā ģimenē aug divi bērni. Viņiem ir maķinīt atšķirīgas kaut kādas tur nervu sistēmas īpatnības. Maķinīt citas situācijas. Un viens izdara izvēli, ka es iešu un uzvarēšu un dabūšu, un otrs izdara izvēli, ka man nekas nav kārtībā. Un tas ir paradoks.
Un mēs liekām, varbūt viņiem iepriekšējās dzīvēs tas tā tur ir jau determinēts. Es baidos, ka nē, es baidos, ka tas tur pat vien notiek, bet tikai mēs pat nepamanām, kurā brīdī tas notiek. Jo mēs to pamanām tad, kad jau auglīši nāk. Vai ne? Bet tad, kad tās sēkliņas krīt, tad mēs nemaz nepamanām tās sporas, viņas tur kaut kur vienkārši lido. Un tāpēc es teiktu jums tā, ja es uzskatu, ka tā ir bērnības pieredze. Kāpēc? Tāpēc, ka to mēs varam redzēt uz katru soļu, būs cilvēki, kuri sistemātiski interpretēs visu savus dzīves notikumus negatīvi. Es tevi mīlu. Tas ir baigais maita, kas tā saka. Tas kaut ko tādu grib no manis dabūt laukā. Ja? Vai ekal otrādi. Ja? Un viņi interpretēs, jebko. Viņi teiks, ka nemīl, viņi teiks, jā, tā ir. Viņi teiks, ka mīl, nē, nevar būt. Un viss. Un ekal otrādi. Tā kā cilvēks, viņš piemeklēs, viņš neredzēs pozitīvās lietas, viņš redzēs tikai negatīvās vai otrādi. Scenārijs. Līdz brīdim, kamēr tu nonāca pie ticības. Un kas ir ticība? Liecienas tumsā, ticība ir aicinājums uz nezināmu absolūto zemi, ticība ir nākotne, kuru tu vēl neredzi. Un tanī brīdī, kad tu notic, ka šī nākotne ir, tā situācija mainās. Jo tad tās vairs nav atkarīgs no tevis un no pagātnes, bet no tā ceļa. Mēs nezinām rezultātus īsti līdz galam, un tai pašā laikā mēs viņam ticam. Procentuāli, 100%. Nopietni. 100% problēmas. 100% problēmas. Neesmu sastaps cilvēku, par kuru es varētu sacīt, nav problēma. 100%. Tāda ziņa ļoti ērta pozīcija man ir. Jo man nevajag statistiku lietot. Kāpēc? Tāpēc, ka vēlreiz teikšu, tu iedomājies, vai prātīgi ideālai ir jābūt tavai dzīvē un ļaujiet man jautāt, kas ir ideālā dzīve? Lai tu nodzīvotu tādu bērnību, ka vienkārši viss ir līdzsvarā. Un bet tam ne tikai līdzsvarā, bet vēl tādā pozitīvā līdzsvarā, ka tu vēl ej un dari. Es domāju, nav iespējams to izdarīt. Nē, es domāju, nē, nopietni, es domāju, ka praktiski nav iespējams. Mēs varam tikai domāt, nu, bišķi mazāk, bišķi vairāk. Tas ir viens, bet otrs ir, es domāju, ka, nu, piedošana, tas ir man tāds moderni psiholoģisks veids, kā pateikt, kāpēc mums visiem ir vajadzīgs Dievs. Kāpēc mums ir vajadzīga ticība, sastapšanās ar viņu, tāpēc, ka 100% problēma. Jautājums, nu, protams, es saprotu, vairāk, mazāk veiksmīgi, kādreiz ir cilvēki, kuriem ļoti slikti pašapziņa, bet kaut kā ļoti, ļoti labi apstākļi. Nu, gadās tā. Nu, tiešām gadās tā. Un tas cilvēks pats nesaprot, kāpēc. Ja? Un viņam liekas, ka viss ir slikti, bet tai pašā laikā jebkurš varētu viņu apskaust. Redzot, kas ar viņu notiek. Un atkal otrādi. Ir cilvēki, kuriem liekas, nu, kā var izveidoties tik sakarīgs cilvēks. Un tai pašā laikā, nu, tur ir tādas līnijas, ka beigās vienkārši, jā, tur arī nekas prātīgs var nesanāt. Jo dažām. Bet mums visiem ir problēma. Kāpēc? Rīt runāsim par to. Tāpēc, ka augt, tas nozīmē sevi pretstatīt pasaulē. Un tas ir saistīts ar šīm bailēm. Un tas nevar būt uzreiz pareizi. Nevar būt. Nu, lūk, un tāpēc mums ir vajadzīgs šis te ceļš. Bet par pašapziņu runājot, teiksim, tas, ko mēs darām caur šiem te semināriem un tā tālāk, mēs vienkārši identificējam lietu, mēs mēģinām saprast, kas tas ir, mēs mēģinām saprast, kā tas darbojas mūsu dzīvē, un mēs mēģinām saprast, ko mēs varam ar to darīt. Tas tā ir, un tas ir neatkarīgi no visa. Piemēram, pat ja mana pašapziņa ir balstīta tajā, ko Kristus man saka, man vienalga ir jāmācās viņu lietot. Man ir vienalga, saprot, tas ir process. Un par to es gribētu šovakar tad noslēgt uz šīs te nots. Ir pašapziņa ir lieta, kas ir ļoti, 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 ļoti līdzīga, teiksim, nu, visām tām daudzajām lietām, kuras mēs nevaram iemācīties, bet kuras mēs varam tikai apgūt, ja? Atkal lietojot dažiem jau pazīstamo nošķīrumu. Respektīvi, tu vari zināt, kā braukt ar velosipēdu, izlasīt instrukciju, un tev tomēr jāsēžās uz viņu virsu, un tas līdzsvars jāmācās noturēt.
un tās ir divas dažādas lietas. Tās ir divas dažādas lietas. Bet tas, ka, teiksim, tev kāds tur pietur un tu zini, kāpēc tu to dari, tad tu uz viņu sēdies un brauc. Un mans mērķis ar šiem semināriem, patiesību sakot, ir pateikt, ka ir velosipēds un ka uz viņu vispār ir labi braukt un ka to var izdarīt. Ja? Bet vai tas notiks un kā tas notiks, ir nākotnes jautājums. Un es gribu cerēt, ka mēs to kādā brīdī vēl varēsim šo tēmu noteikti turpināt, jo es uzskatu, ka šī ir, atgriežoties pie paša sākuma, šī ir top tēma. Tāpēc, ka es esmu pārsteigts, ap citu, cik maz, teiksim, Latvijā es tā mēģināju pameklēt mātē Google par šo tēmu kaut ko, un es konstatēju ļoti maz lietas uzmanības tam pievērsts. Bet tas varbūt ir raksturīgi mums šeit. Un es domāju, tam ir jāpievērš uzmanība. Kā izveidot šīs prasmes un šo sajūtu, ka ir vērts dzīvot?